Pirmais apgrūtinājums. Visi var tikt garām, izņemot Rāmu. What a chaos is this? Welcome to Albania! I repeat, evacuate. Mayday! Mayday! Labrīt no rīta. Šodien mums ir nedaudz agrāk jāceļās. Bija agrāk jāceļās, tagad 6:40. Ja mums jau ir 8 jāizbrauc uz kādu prāmi. Teicu, ka 3 stundas un laidīsim kaut kur ar prāmi pa ļoti skaistām vietām. Un ja mēs nokavējot prāmi, tad mums esot jābrauc ar automašīnu 4 stundas, bet pa ļoti neinteresantu līkumotu ceļu. Tā kā nokavēt mēs nedrīkstam. Mēs šodien pamodāmies no visām mūsu mašīnām pat pirmie. Paši neticam tam, bet tā sanāca, jo mēs vienmēr katru rītu esam pēdējie. Tādēļ šodien negribam pievilkt komandu. Esam cēlušies agrāk, esam jau daudz ko salikuši. Tagad aiziesim vēl savāksim vakar izmazgātās drēbes. Paši nomazgāsimies un es domāju, ka mēs arī pēc stundas būsim noteikti gatavi. Pirmais rīts, kad esam iekļaujušies laikā un sapakojušies pat pirmie no visas komandas. Kā lai to izdara tikai? Atcerieties vakariņas, kur teicu, ka Arturs ir ļoti stingrs un sit mums ar pātagu, ja neesam izēduši zupu. Bet no rīta Arturs atkal stāvēs ar pātagu un visu laiku vicinās viņu, un mums būs rītā ne tikai 9 jāizbrauc, bet pat 8 jāizbrauc. Skatieties, mums ir video pierādījums. Nē, es to nevaru rādīt, viss būs savojāts. Savojāts. Labi, es būšu atpakaļ. Gaidām. Kungi, es dzirdēju vakar, kad ar disciplīnu ir problēmas. Kreisā labā. Pulkstenis mums ir maz, palicis 23 minūtes aizdzīvot. Tev sanāca. Gandrīz. Mums šodien ir plānots pārbrauciens ar prāmu, kā jau es teicu, 3 stundas, ļoti skaists, visu paši redzēsiet, es domāju, nestāstīšu baigi daudz vairāk. Dotajā brīdī mums ir plus mīnus 45 minūtes pārbrauciens līdz pašam prāmim. Būs daudz haosa, būs daudz intrigas tur uz vietas. Viņi prasīs, lai jūs iedodat mašīnas atslēgas, lai viņi paši uzbrauc virsū uz prāmja. Jūs varat pateikt nē. Bet ja pēkšņi jūs pasakat jā, tomēr viņi to dara diezgan ātri, diezgan profesionāli. Neskatoties uz to, ka ir baigais haoss. Bet tā ir jūsu mašīna, jūsu izvēle. Plus ņemat vērā, ka jūs varat būt tur sapakoti tā kā sardīnas. Ja jums kaut kas ir vajadzīgs no mašīnas, labāk ir uzreiz izņemt to visu laukā. Citādi pēc tam 3 stundām mēs jau beidzot esam bijuši tālāk no civilizācijas un sāksies kaut kas, kas jau višķīt atgādina apvidus braukšanu. Tad dod signālu startam. Jā. Tas ir Priekš video. tas tagad ir uzspēlēt. Moments ir palaists garām, nedara. Tu taču vakar pat atgādinājumu savu uzliku. Bet es jau aizgāju viņiem, viņiem visu jau sakārtoju. Visu jau tik izdarīts. Nē, es uzskatu, ka šitā ir tagad obligāta brīfinga daļa. Tas ir tavs jauns pienākums. Okay. Priecīgi, ka esam šī rīta čempioni, kas visātrāk ir sakārtojuši savu nometnes vietu, enerģijas pilni dodamies savā šīs dienas ceļojumā. Kā vienmēr Arturs kaut ko pasaka, kaut ko noklusē, kādā brīdī ko izņem no sava sakāmā un aizdomīgi pasmaida. Vienīgais, ko no rīta brīfinga sapratām, šodien mums ir paredzēts prāmis, pēc viņa vārdiem neliels offroads, kas mums varētu būt diezgan liels offroads. Un par vakara nometnes vietu zinām to, ka Artūram un Fredijam šī vieta esot ļoti iecienīta. Bet tajā esot kāds trūkums. Kāds tieši, patreiz mums to nesaka. Why did you start this off-road thing? Why do you make tours? Well, it started 12 years ago with the idea that that time was almost in the country, not tourists. It was just few of them, or
here and there seat sighting and like Capital Tirana and Berat and Girocaster, but the off-road was almost unknown for lots of people. Well, the idea of starting off-road, it came just like after working for me 10 years in, I have been an electrician by fixing computers and programming and all this stuff. Then I said, yeah, well, I like to do something different just because I was feeling tired of doing that work. So then, well, it came in my mind and I said, listen, I have an off-road car and I speak quite 4 languages. Then I said, it's time maybe I have to start something new by doing off-road. This was the opportunity for me to make something which nobody have done it before. Of course, I was not experienced that kind of sport, I can call it. But yeah, this was the idea of driving off-road from north to south, first in Albania, then I started around in Balkans to go here and there. But this was the idea to do off-road because tourists is gonna come to Albania and visit the country, not only visiting the cities, but the beautiful nature that we have and the mountains. That was the idea of mine. Un šeit sākas rīta interesantākā daļa. Tikt ar mūsu plato un lielo auto līdz prāmim, un tad arī uz prāmja. Šis man atgādina Tanzānijā, Āfrikā. Kaut kas bija ļoti līdzīgs. Arī bardaks bija nenormāls, bet to bardaku es atcerējos uz mūžu. Un iespējams, šis bardaks arī būs viens no tādiem kolorītākajiem, ko atcerēties pēc tam. Jo šitas ir, kā Arturs gribēja teikt, šis ir tāds baigais tāds stresiņš un albāņu tāds bardaks. Bet tajā patām laikā Fredijs atkal saka, kāds bardaks? Tas ir normāli, tā ir realitāte. What a chaos is this? A bit stressful, right? They're so stupid. Just one traffic light and a few lines on the ground and everybody knows where it is. Albanian harmony. Albanian harmony. That's a word. Oh my god. Turn off, please. Larijam šeit nākas atcerēties bērnību, kad lēkāja pat tēva žiguļu jumtu, un var redzēt, ka iemaņas viņam ir palikušas. Welcome to Albania. Vai tu zināji, ka Koman ezers ir mākslīgi radīts? Pirms vairākām 10 gadiem šeit uzbūvēja dāmbjus, apludinot ieleju, taču daba šo vietu ir pārņēmusi tik pilnībā, kā robežu starp mākslīgo un dabisko vairs gandrīz nevar saskatīt. Ūdens ielauž dziļi starp kalniem, veidojot garu šaurus līčus, un stāvās klintis paceļas tieši no ezera malas. Prāmis lēnām uzsāk savu gaitu, un tas nav parasts brauciens. Tas ir kā ceļojums caur gleznainu maz zinām pasauli. Prāmis līdz starp milzīgām klinšu sienām, un ik pa laikam parādās mazi ciemati vai vientuļus mājas, kuras šķiet pilnīgi atrauc no pārējās pasaules. Dažviet piekļūt var tikai ar laivu, nekādu ceļu, nekādas ikdienas steigas. Laiks te rīt citādi, vietējie cilvēki dzīvo vienkārši. Viņu ikdiena ir saistīta ar ūdeni, kalniem un klusumu. Laivas šeit ir automašīnu vietā. Bērni dodas uz skolu pāri ezeram, un pārtika tiek piegādāta pa ūdeņceļiem. Braucot tālāk, sākam pamanīt, kā ainava pakāpeniski mainās. Kalni kļūst vēl mežonīgāki, vēl augstāki. Šis ezers nav tikai galamērķis, bet arī vārti uz Albānijas Alpiem, kur sākas pārgājienu takas, kas ved uz attālām ielējām un kalnu ciematiem.
nokavējuši 3 stundas un kopā pa šo upju ezeru esam nobraukuši 17 km. Ja mēs nebrauktu ar prāmi, tad ir otra opcija un tā ir otra iespēja braukt ar automašīnu. Ar automašīnu ir jābrauc ar visiem līkločiem pāri kalniem un pa visiem nepataisno, protams, tur sanāk 158 km un vairāk kā 4 stundas jābrauc. Tad mēs iekonomējam nervus, laiku, degvielu un pastamies uz burvīgiem foršiem skatiem un kaut ko pamainam savā braukšanas stiliņā. Tā kā tu ir kāpsi brauksim nost un kā Arturs teica, beidzot sāksies īstais offroads. How many expeditions do you manage to do in 1 year? Well, starting from May up to end of October, 10 to 11, maybe sometime 9 or 8, it depends. For us, it always works. When we fill a group or when we confirm a group, then we make it work. Otherwise, if we don't have the right number of customers so then we cannot start a tour with just one customer. But in normal case, in a season, 9 to 10, even 11 or 12 I have done. I cannot do more because it gets really, really very, very exhausting and being tired and far away from home. Days and days staying, driving. From time to time we need also our stops and to calm down and relax, take care of ourselves, take care of our vehicles, check them, recheck them. But of course there is some time that I have switched from one tour to the other without having even 1 day of break. I had only the time to finish in south and then drive back again in north, and then next day at 9 o'clock in the morning we're starting another tour. That's not something good because you get tired. Brauciens ar prāmi vienai automašīnai izmaksāja 90 eiro, bet tas bija katra eiro vērts. Trīs stundas pa prāmi esam nobraukuši starp kalniem un skaistām klintīm. Un kā Arturs saka, nu ko, offroads var beidzot sākties. Pirmās 2 dienas jūs te iesildījāties, lai jūs saprastu vispār, kas ir kas. Lai saprastu, kas ir braucieni pa kalniem, un tagad offroads beidzot var sākties. Un te tiešām sākās jau tāds labs offroad celiņš. Nedaudz par Albānijas kalniem. Iedomājies vietu, kur ceļi pēkšņi pazūd. Tālāk ir tikai taka ar daudziem akmeņiem un bedrēm. Telefona signāls kļūst vājš un priekšā pavarās tikai kalni, asi, mežonīgi un klusuma pilni. Tie ir Albānijas Alpi, ko bieži sauc arī par nolādētajiem kalniem. Tulkojumā Bješkete Nemuna. Nosaukums izklausās skarbs, bet ainava ir neticami skaista. Šie kalni ir viena no vismazāk komercializētajiem Eiropā. Atšķirībā no Alpiem vai Dolomītiem, šeit tu vari stundām ilgi staigāt un nesatikt gandrīz nevienu cilvēku. Tikai akmens takas, kalnu pļavas un ērgļi virs galvas. Īpaši slavens ir maršruts starp Tētu un Valbonas ieleju. Tas ir vairāku stundu pārgājiens pāri kalnu pārējai, kur katrs solis atklāja jaunu skatu. Dziļas ielejas, sniegotas virsotnes un mazi izolēti ciemi. Daudz saka, tas ir viens no skaistākajiem pārgājieniem Eiropā. Bet Albānijas kalna nav tikai daba, tā ir arī kultūra. Ilgu laiku šīs teritorijas bija tik izolētas, ka vietēji iedzīvotāji dzīvoja pēc saviem noteikumiem. Te radās senais likumu kopums kanun, kas regulēja visu no viesmīlības līdz pat atriebībai. Dažās vietās tā ietekme jūtama vēl šodien. Dzīve kalnos vienmēr bijusi skarba, ziemas ir bargas, ceļi bieži neizbraucami un daudz ciemi agrāk bija sasniedzami tikai kājām vai ar mūļiem, bet tieši tas ir saglabājis autentiskumu. Akmens mājas, tradicionālie ēdieni un viesmīlība, kas bieži pārsteidz ceļotājus. Esmu uzbraukuši vienā ļoti skaistā un jaukā vietā, augstu kalnos, bez 18 metriem kilometrs. Šeit tāda neliela pļaviņa ir. Lielisks skats, protams, uz kalniem, bet pats foršākais mēs beidzot nogaršojam albāņu meloni. Arbūzi jau mēs vakar nogaršojam, arbūs ir vienkārši lielisks, bet melona ir vēl labāk. Viņa ir salda, sulīga un ļoti, tāda, melonai kā ir jābūt melonai. Nevis tās, kuras ir mums tur veikalos, tā kā redzat, kas ir palicis. Kamēr
Mēs izņēmām kameru, lai kaut ko uzfilmētu, jo palika vien maziņš gabaliņš. Bet zinām, tikko parādīsies kāda iespēja nopirkt meloni, tā noteikti atkal apstāsimies un nopirksim. Ja varētu skatītāji nodot jums to garšu, kāda salda, sulīga melone. Nu labi, norījam siekals, uzliekam šo video uz pauzes, ejam uz virtuvi pēc kāda garduma, uzspiežam šim video laiku, piesakojam mūsu kanālam un turpinam baudīt mūsu ceļojumu. Pēc pusdienām atkal braucam un baudām, un katrā skaistākajā ceļa līkumā apstājamies, lai uztaisītu kādu bildi vai uzlidotu ar dronu. Ir mums pat ceļš, kur mēs brauksim, kuru ir Hitlers Musolīni taisījis 1930. gadā, un citi ir ceļi, kas ir vispār vēsturiski, kur pavisam sen taisījuši. Tur pieņem, kad romieši ir gājuši, vienkārši viņi tiek pārtaisīti. Kā jau tikko dzirdējāt, Albānijas kalnos ir daudz vēsturisku ceļu, un kādu dienu mums pat sanāks braukt pa ceļu, ko veidojis ir Musolīni karaspēks pēc 1939. gada, kad Itālija iebruka Albānijā. That one have been for the normal people in the dictator system, bringing them there and work hard in the mines. But this one have been for the politics. This is a prison called prison Burgu Chafa Barit, which means just here's like the top. And this one have been in a very, very high restrictions and well isolated. And the road here was not for the locals, just for the military end. And here have been all the politics who was the opposite mind of the system that time. And from here they were being always loaded inside the cars by night, no seeing any light, going onto the mines down there, work, turn back again. Every single day, same story. No sunlight, go inside work, go into the car, when you finish 6, 7, 8 o'clock in the night, and then quickly inside. And have for food this beans. The canned food. Yeah. But no, it's full of water and you see one bean in it and you have to catch it. You have to fight hard to catch it because the rest is water. Yeah, the rest is water with some oil in it and just some salt and that's it, you know. Ja mūsdienās arī būtu šādi cietumi tiem, kas daudz izrunājās pretīm esošai varai, tad puse no mūsu TikTok speciālistiem būtu jau tur sasēdināti. I'm born on 26th of January 78, and 6 months later, when I had 6 months, I lost my father. I never knew him. I never knew him personally because I was only 6 months. I have no any records. I have no memories. I have nothing from him, and I really don't know what that means. I don't know what is father's love. It's for me. It's like I see old people having a father, but me, it's like not having a father. And of course, I had a tough life normally because my mom had to fight hard for growing 3 kids on the communism system, but she did. I call her my queen. I call her my everything. I have worked hard since 9 years old, living in the village, and that time it was really tough life. Many people know about what we had in the past in Albania, how difficult life it was and all this stuff. I know exactly what means for a little child working hard
till I went to the age of 16. Then I had to go onto the immigration, which was Greece in this case. I went there when I was 16 years old, and then I started to work there, earn little money, bring those money at home to my mom for have something. Then there started the step-by-step advancing in and investing in my family to make a better house, to buy stuff. And then since then it continued from 1996 up to 2006, which I have been also in Italy for 4 years, and then in England for 3 years. Then I turned back in my country, decided to make something for myself. What I understand really exactly is like when people start to work themselves, when people start to work hard for themselves and work and do an honest work, people educate themselves and understand that from work you can bring everything at home, and at the same time valuing things yourself. What exactly I want to say with that? When someone have the easy money from mama or daddy, they don't care. They simply have their money and they just spend them, and that's fine. For me, it was different. It was always different, because working, earning money, but spend them for stuff which is not necessary. To me, was like saying to myself, nope, you don't do that, because it's difficult to get the money out. So then you have to be careful. You have to have a very good management of that. So yeah, that's Freddy. It's been really a difficult, tough life in the past of mine, but I built a certain level for myself, which I'm really very happy. I'm very happy for myself, because working hard for myself have been always bringing me good stuff. As you see now I'm doing off-road guide, and I really enjoy it so much, honestly, believe me. Rodrigo ik pa laikam parācīja interviju Artūru. Šajā reizē jautājums par to, kā Artūrs izvēlējās braukt tieši uz Albāniju. Zini, es ļoti bieži pirms daudziem gadiem pa nakti cēlos. Visu laiku man bija viens un tas pats sapnis, un kaut kas man čukstēja ausī visu laiku. Artūr, tev vajag uz Albāniju. Un tā es mocījos un pretojos, kamēr es aizbraucu ar savu vācu kolēģi vienkārši. Viņš man uzaicināja 18. gadā pirmo reizi, es paskatījos, pateicu, braucam. Paldies, sapratu. Sorry, nekas baigi interesants. Tuvojamies savai nometnes vietai, un tikai tagad Artūrs atklāja, ka šeit galīgi nebūs zonas, tādēļ jau tagad laicīgi pirms nometnes jānosūta visiem mājniekiem ziņa, ka ar mums viss ir kārtībā un lai neuztraucās par mums. Bet iespējams, ka ar to internetu varētu ko sadomāt. Ir 5:46, esam atraduši savu nākamo kempinga vietu. Esam atkal tādā nelielā pļaviņā. Šoreiz, diemžēl, mums nav upīts, mums nav nevienas trautoties, mums atkal ir burvīgi skati, kalnu skati apkārt, visapkārt. Tūlītā mēs arī sagaidīsim saulrietu. Tepatām ir papardes, daudz papardes. Protams, ir ļoti zāli izžūs, tepatām pa vidu ir ugunskura vieta. Tagad vajag iekārtot kaut kur mūsu vietiņu, kur mēs varētu uztaisīt vakariņas. Ārā ir diezgan normāls. Es gribēju skatīties pulkstenī, cik ir grādi, bet, diemžēl, nav tik labs pulkstenis, lai pateikt, cik ir grādi. Bet tikko braucām bija 23 grādi, tā kā šonakt noteikti mēs gulēsim ļoti labi, tāpēc, kad karstumā, kad svīstam, tad nav tik labi. Labāk ir apsekties ar segu, un tad ir miedziņš daudz labāks. Bet tagad esam tiešām saguruši. Ļoti gribās ēst.
Taisīsim savu kempinga vietu, taisīsim tūlītām vietu, kur taisīsim arī vakariņas, gatavosim, noņemsim augšējo GoPro kameru, notīrīsim visu pārējās kameras, jo šodien daudz dabūjām putekļus. Un kamēr es eju ņemt ārā visu nepieciešamo kempingam, mūsu operators uzfilmēs, kā izskatās mūsu GoPro kamera uz jumta. Hello! What are you making? Some pasta. Pasta with sauce with mixed meat and some vegetables in it. And should be good. At least looks good. Yeah? If it tastes like it looks, then we're fine. And you? Then we are safe. And She's you? hoping that something falls out of the dish. Pirmo vakaru gatavojam tagad uz šādas plītiņas zupi. Ūdeni bijām uzvārījuši zupiņu, bijām kafiju no rīta, bet tagad gatavojam līdz paņemtos grīķu putru ar gaļu. Klāt pielikām vēl arī konzervas no ukru gaļas. Pastīsimies, kas mums tur sanāks. Bet, protams, ka nekas slikts tur nevar sanākt. Viss būs kārtībā, viss būs baigi labi, viss būs lieliski. Jo kā var šādā vietā Albānijā starp kalniem pie dabas, kā var kaut kas negaršot. Mums ir putriņa, mums ir tērvets alus, mums ir tērvets ūdens, garšūdens, jaunās garšas. Jūs esat izmēģinājuši jaunās garšas zemeņu un kokos ar ananāsu. Vienkārši fantastika. Šādā braucienā mēs viņus visu laiku turam pa kādām 6-8 pudēm leduskapī un viņas vienkārši dzerās nenormāli. Sākumā domājam, mums bija tik daudz, viņas atbrauksim, iedosim te cilvēkiem nogaršot. Bet tik arī mums sanāca iedot nogaršot. Vairāk mēs nevaram iedot, jo mēs paši visu laiku dēram. Tūlīt pagaršosim, kas te sanāca. Ļoti labi. Nā. Katru vakaru kurinot ugunskura un sēžot pie viņa visa komanda, tāda kaut kādā draudzības sajūta, vairāk var izrunāties, vairāk var aprunāties, vairāk var sadraudzēties. Un Džeki izdomāja ieies mežā nedaudz pēc malkas. Apstamies, kā viņi iegāja pēc malkas. Freddy! It's not enough! It's not enough! No! Wait 5 minutes later, I'll show you. Lai saprastu, cik tad mūsu komandas biedri ir lieli offroad braucienu cienītāji, uzdevām visiem dažus ātros jautājumus. Un sāksim mēs ar albāņu draugu Frediju. You have only give one answer and there will be 4 questions. You like to traveling with offroad? Yes. What you choose better? S-Class Mercedes new or old some offroad Jeep? Old off-road Jeep. What do you like more, sea or mountains? Mountains. And what you prefer, hotel or tent? Tent! And what you prefer, off-road or sex? Sex. Because after a good sex, off-road is so exciting. Thank you. This is all? Jā. Okay. This is all, thank you. Mums šeit nometnē Albānijā starp kalniem nav interneta. Mēs esam izdomājuši, ka mums ir drons, mums ir telefons. Telefonā mēs ieslēdzam hotspot, tad viņš varētu būt mums kā rūteris. Mēs viņu pamēģināsim tūlīt pacelt gaisā un apstīsimies, vai mūsu telefona šeit ķers internetu vai neķers. Nu ko, skatāmies? Vai pacelt vai nepacelt? Pagaidām nekrīt. Tēt, es ķeršu, ja kritīs. Nu ko, skatāmies? Internets parādīsies vai nē? Savienojums izveidots, bet nav piekļuvis internetam. Pieejams! Pagā? Vēzaru dobalā apskatāmies. Viss iet! Lūk! 24 grādi otrdienu. Kā? Nu ko, kā jums tāda sistēma? Vajadzētu varbūt patentēt šo. Tā,
Ja kādam vajag internetu, 15 minūtes turēsies gaisā. 15 minūtes, tikai 15 eiro. Why Albania? Why Albania? Because of its wildness. And you see the mountains, how they are, and you see the places where we go, what you see, what you explore yourself, you see how different it is. What you see today, you will not see tomorrow. What you see tomorrow, you will see something different after tomorrow. And I can say that it's the last country in Europe that is unexplored. Lots of people don't know about it. And when you come down here, you explore and you see from yourself, and you see much more things than what you can see in the social media or in news or in newspapers or in the travel magazine or stuff like that. It's so different because you can be in Tirana, which is a modern city. But if you move 50 kilometers in there, you will be able to see a life 60 years behind. So the old houses, the old style of living, the people in the villages, the way they live, which not usually you see them in Europe today. Yeah, here is a mix of things that it's impossible that I can explain myself. But when you see yourself, then you believe, oh wow. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Uzmanību, uzmanību, uzmanību! Dārgie skatītāji, mums ir lieliskas ziņas. Sadarbībā ar mūsu partneri firmu Evelatus mēs jums dāvināsim vienu pulksteni Garmin Fenix 8. Viss, kas jums jādara, jums ir jāpiedalās tādā kā konkursiņā. Jums ir jābūt, protams, mūsu YouTube kanāla Ceļot bez robežām sekotājiem. Jums ir jārakstā komentāri, nezinu, viens, vairāki. Uzrakstiet, kas jums patīk, varbūt arī, kas jums nepatīk mūsu video. Un sezonas noslēgumā, kas būs jūnijā, mēs izlozēsim vienu veiksmīgo, kas tiks pie tiešām vērtīgas balvas Garmin pulkstenis Fenix 8. Tā kā piesakojiet, rakstiet komentārus un tiekamies ar jums atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Nu ko, labrīt no rīta! Šodien esam pamodušies. Ārā ir nedaudz dzēstrs, tāds līdzīgs apmēram kā septembrī Latvijā. Bet pat cik mēs esam augstu kalnos, Ārtur, cik augstu kalnos? 1000? Ap kilometru. Tādēļ šeit ir tāds dzēstrs, es panākt arī, tā kā man ir tāda pavisam plāna sedziņa, visu laiku bija kars un visu laiku svīdu. Tad šonakt es piespiedos pie Roda Jorodas guļzēm tādas siltākas segas, un no viņa tiešām tāds siltums izteroja, tad tas man izglāba. Bet uz toleti gribējās pa nakti, nu nevarēja saņemties, iznāca ārā, saprata, ka ārā ir ļoti mitrs, un mūsu vakardienas izžautā veļa ir nedaudz mitrāka nekā mēs viņu vakar izžāvām īstenībā. Viss bija rasā, viss bija mitrs no rīta, bet nu tagad esam jau pagatavojuši brokastis, protams, kā jau katru rītu mēs sākam ar virši kafiju. Tā mums ir līdz paņemta. Tad mums ir albāņu tomāti, Latvijas desiņas, albāņu olas, albāņu sieriņš. Mums ir tādi kāpostiņi no Latvijas paņemti, bet tad neteiksim, ka viņi laikam ir latviešu. Bet visā visumā tūlītām ātri paēdīsim, un šodien atkal solās diena. Arturs katru dienu saka, un šodien vispār diena būs bomba. Nu šodien atkal tā diena ir klāta, ka šodien diena būs šod bomba. Tā būs? Jā. Kā tu gulēji? Labi? Labi, ritīgi labi. Bija, es domāju, siltāk.
nekā visās citās naktīs, jo visās citās naktīs bija man karsti, ne silti. Jā, nu, tev labi. Vakar uz prāmja Rodrigo iekodā lapsene, un šorīt viņa roka tomēr nedaudz sapampusi. Nezinu, vai man ir alerģija vai nē, bet izskatās, ka tagad bišķiņu uzpampa. Bišķiņ. Tad labi uzpampa. Are you ready? Are you sure? I don't. Where's the energy? I can't hear you. Yes. No, that's not a voice which. You have to go up and say, "Yeah, I'm ready." I'm ready! Hey, that's it. We are gonna have a bit of a off-roading section now, nothing too major, and then we enter Lura National Park, which is very. It's like Mars, pretty much. Super unique landscape. Really nice. Yeah. Drone is gonna just go crazy and all over The dragon today is gonna say like, "Oh, what I can see here and there." Oh. Brokastis paēstas, gidu rīta uzruna godam noklausīta, esam gatavi doties jaunos piedzīvojumos. At the end of the October, you said it's the last, yeah? Yes. And what do you do in the meantime? From May to October, we execute the tours, but from end of October up to beginning of May, we do marketing. We have to work in our offices to share material, show to people, publish on our social medias, just make people see what we do and then make them convince themselves to see the photos and content videos from our tours. So then in that way they take a decision and says, okay, yes, well, I will go with Freddie for a tour because it looks nice and beautiful. So this is my main doing from end of October up to beginning of May. I have a second job because I don't want to stay from May to October with off-road and then from October to May with another work, because in this way I will get out myself from my business, which that means that I will not be there to welcome emails and messages and reply in time, because customers many times they need information. They need really the right information to convince themselves that they are going to go on that tour. If I don't be there, I will not have any. Esam nobraukuši apmēram pusstundiņu no savas naktsmītnes, no sava kempinga, kur mēs šonakt palikām pa nakti, patreiz ir nepārtraukti, tā teikt, offroads bezceļi. Bet par ko ir liels prieks par to, ka mēs no rītiem jau sākam nedaudz efektīvāk vākt no savas mantas un jau pareizāk sāka likti. Protams, viens ir arī tas, ka mēs esam daudz izdzēruši tērvets ūdeni, kas bija lielajā kastē, un lielajā kastē tagad ieiet arī citas daudzas mantas. Bet pagaidām viss norit tā kā būtu pēc plāna. Vienīgais laikam ir tas, kas mums pietrūks šeit automašīnā, tās ir kondicionieris, kurš jau pašā sākumā sāk mūs pievilkt, bet solīja kādā 6. 7. dienā, kad mēs būsim pilsētiņā kādā, kad mēs varēsim uzpildīt, un tad 2-3 dienas mums atkal būs kondicionieris, un mēs varēsim neturēt logus vaļā, un nenāks mums tie čupis ar daudz putekļiem iekšā. Visas kameras vakarā ir jāņem ar birstīti un jātīra, un visa mašīna ir putekļos, paši putekļos. Un šovakar arī pagājušajā naktī mums nebija īsti, kur nomazgāties. Mēs varējām tikai no savām mucām. Pirmais apgrūtinājums. Jā, neliels akmentiņš atnāca, meklēja savu vienīgo īsto, diemžēl neatrada. Bet tagad mums ar viņu būs jāpaspēlē. Es domāju, ka visi var tik garām izņemot rāmu, tā kā skatīsimies, možda būs jāpaviņš, jo?
Rodi, tu labi izbrauc. Šajā brīdī gribētos paslavēt mūsu organizatoru komandu Veroniku, Artūru un Frediju. Esam ar viņiem kopā tikai dažas dienas, bet jau jūtamies kā viena liela ģimene un jūtamies ļoti droši. Jebkurā brīdī viņi nāk palīgā vai dot kādu padomu. Kamēr Fredijs ar mums joko, Artūrs ir nosvērts un atbildīgs par katru komandas biedru, bet Veronika tikmēr ar kameru ķer labākos mirkļus. Ik pa laikam Fredijs apstājas, lai mēs varētu izkāpt un nedaudz atpūsties no lielās kratīšanās, un jau stabili stāvot uz kājām aplūkot visu to skaistumu, kas pavarās visapkārt. We know what you was in Latvia. Yes. What do you like in Latvia? Oh, well, that's a good question. I really liked being there, honestly. I like the country. Except, okay, well, don't call me stupid, but I didn't support the cold you have guys there. Oh my God, that was, for me, it was just like going from home, opening the door and go down on the stairs was still hot, but going out of it, for me, was like freezing. And the first thing I was just turning back home and going directly onto the radiator. Here is not that low temperature. Beside that, I really liked. We went around the city and it was perfect. I mean, also into the restaurants we have been. Everything was so relaxing, quiet. I had really good time there. Thanks to Arthur and Veronica, they have been all the time with me, and we went also one day in a tour that was really amazing. There was some customers have been here in Albania, but there's also lots of people which I didn't know, and I was welcomed from them, and we was having our conversations, and they was curious to ask me about the country here, and yeah, some of them came in the last year tour Arthur had, so let's say again, I liked the country and the center of the city, and we have been having really good time. Of course, in the next time when I come to Latvia, I will have the possibility to go more around. I will have the possibility to go a bit out of Riga, because my 5 days was not enough to visit that much. But still, I love your country, guys. We have to do it one more time. Yeah. Just so no content. Now I'm gonna look bad because Freddie's doing all the work. Aww. Go, Freddie, go, Freddie! Jā, patēlo, kaut ko dari. Kaut ko ir jātēlo, jā. Strong as a mountain beast. Viņš jau visu pats izdarīja. Ja? Viņam saka, es izdarīšu. Nē, es visu pats izdarīju. Go together. It's from this side now. Wait. It's from this side. This? Yeah, from the angle here. You catch the angle here now. Viņam parādīt, kā vajag. It's easier to... Izklaidējās. Jā, pareizi. Not back on the road. Okay, wait. Here. Moment. Here, somewhere. I got a good one here? Just one. Oh, sorry. Teamwork. Oh, jobari. Ilgi krīt. Contents based. Still going. Nedaudz pavingrojuši ar akmeni, iesvīduši, bet priecīgi, ka nevajag atgriezties atpakaļ, dodamies lejā no kalna. Turpinam baudīt kalnu ainavas, un tā šeit mainās aiz katra līkuma. Albānijas ziemeļi, vidieni un dienvidi krasi atšķirās viens no otra, bet to visu var izbaudīt tikai braucot ar 4x4 automašīnām.
Ieturam nelielu pusdienu pauzi un atkal dodamies tālāk. Kad Artūrs no rīta pieminēja, ka šodien brauksim cauri nacionālajam parkam, kas līdzīgs Marsam, sāku iztēloties dažādus skatus, bet šis ir kas ļoti iespaidīgs. Albānijā šobrīd ir ap 12 nacionālajiem parkiem, un lai gan valsts ir salīdzinoši maza, tie aptver pārsteidzoši daudzveidīgu dabu, no augstiem kalniem līdz pat vidusjūras piekrastei. Patreiz mēs atrodamies Malimegropa Nacionālajā parkā, kas ir viens no interesantākajām un vienlaikus vismazāk zināmajām dabas teritorijām Albānijā. Vieta, kas vairāk atgādina noslēpumainu, gandrīz citplanētisku ainavu nekā klasisku nacionālo parku. Šis kalnu plato ir pilns ar simtiem un pat tūkstošiem iegrūmu, bedrēm un ieplakām. Tieši tāpēc šo vietu sauc Malimegropa, burtiski tulkojot kalns ar bedrēm. Šīs formas radušās, kad lietus ūdens gadu tūkstošos izšķīdinājis kaļķakmeni un veidojot dabisku caurumu ainavu. Skats ir neparasts, zaļas pļavas pēkšņi pārtrauc dziļas ieplakas, kas dažviet izskatās kā milzu krāteri. No augšas tas viss izskatās kā dabas radīts raksts, bet šis parks nav tikai ģeoloģija. Te aug biezi meži, īpaši dižskabārži, un teritorija ir bagāta ar savvaļas dzīvniekiem, tajā skaitā lāčiem, vilkiem un dažādām putnu sugām. Tā kā vieta nav populāra masu turismam, daba šeit joprojām ir ļoti neskarta. Atšķirībā no slaveniem Tīta vai Valbonas reģioniem, šeit nav daudz turistu taku, viesnīcu vai infrastruktūras. Tas nozīmē, šī vieta ir vairāk piemērota piedzīvojumu meklētājiem, līdzīgi kā mums, kas grib izjust īstu un nefiltrētu dabu. Vēl daži Albānijas parki, un sāksim ar Tīta Nacionālo parku, viens no ikoniskākajiem. Slavens ar dramatiskām kalnu ainavām, ūdenskritumiem un tradicionāliem akmens ciemiem. Šeit var redzēt arī slaveno Blue Eyes avotu kalnos. Valbonas ielejas Nacionālais parks, plaša zaļa ieleja starp augstiem kalniem, ideāli pārgājieniem un dabas baudīšanai. No šejienes sākas populārais maršruts uz Tītu. Logaras Nacionālais parks – unikāla vieta, kur kalni satiekas ar jūru. No Logaras pārejas pavaras elpu aizraujošu skatu uz Jonijas jūru. Divjekē Karavasta Nacionālais parks slavens ar lielāko lagūnu valstī un retajiem putniem, īpaši Dalmācijas pelikānu. Šebeniki Jablanica Nacionālais parks mazāk apmeklēts, bet ļoti savvaļīgs. Meži, kalni un ledāju ezeri. Lieliska vieta, ja gribi mieru un dabu bez turistiem. Prespas Nacionālais parks atrodas pie Prespas ezeriem, kas tiek dalīti ar kaimiņu valstīm. Bagāta putnu un augu daudzveidība. Butrintas Nacionālais parks UNESCO mantojuma vieta, apvieno arheoloģiju un dabu, senas pilsētas drupas, meži un lagūnas vienā vietā. Un visbeidzot, Karaburunas Sazanu jūras Nacionālais parks, vienīgais jūras parks Albānijā, slavens ar kristāli dzidru ūdeni, alām un neskartām pludmalēm. Slow. Perfect. Go, go, go. Go, go. Hold. Perfect. Go, go, go. Go, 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 go. Go, go. Go, go. Go, go. Tā mums tā diena paiet braucot pa šādiem labākiem vai sliktākiem ceļiem, bet esam priecīgi, ka šovakar gulēsim gultā, būs arī duša un vakariņas viesnīcas kafejnīcā. What's your dream, personal dream? My dream have always been to have something mine, work for myself, use my knowledge for myself, all what I know to become my future, my better future. So whatever we learn, whatever we experience, whatever we earn from the past have to be for a better future. Well, I had many dreams in my box. And I can say that most of them I have realized, I have made them become true. And honestly, I don't dream, as people say, users say, dream big,
No, what I dream is like to have a normal life, a good one, healthy one, a happy one if possible, why not? And just enjoy life. Work for maintaining myself, my family, and bring everything to the table. And then the rest is like having good friends, enjoying life, because end of the day it's like I'm not burned to work. I work for living. I don't live for working. Many people are focused on work, and work. But that's not all. No, I just work because I need to accomplish my needness. But this doesn't mean that we have to work and forget ourselves, our families, our friends, or have happy times, moments that we have to enjoy somehow. So I do. Everything I wanted to make possible for myself that gives me joy, I realized it. And I'm really happy for that. Mēs esam atnākuši vakariņās un mums solot šeit beidzot pasniegt albāņu jēru. Kā Arturs saka, tas ir viens no labākajiem ēdieniem, ko viņš šeit esot ēdis, tieši jēra gatavots tāds, no jēra, kas ir pagatavots. Un viņš teica, ja šoreiz viņš nebūšot gatavs, viņš ir gatavs apēst savu vienu kedu. Es zinu, ka viņam ir 3 kēdes, tas nozīmē, ka viņš jau vienreiz ir ēdis to kēdu, bet es ļoti ceru, ka šoreiz būs garšīgi un viņam nevajadzēs sevi pierādīt. Bet ja kas mums ir majonēzi līdzi, un kā saka, ar majonēzi var apēst visu, tā ka mēs viņam palīdzēsim. Nes to izslavēto jēru ar kartupeļiem, ar ceptiem tomātiem. Pa virsu ir sīpoli laikam, un tie ir tāds citroniņš. Nu ko, paņemam vienu gabaliņu un tūlītām mēs pārbaudīsim, kas tur Artūram būs ar to tupeli. Būs jāēd vai nebūs? Nu, godīgi, teiksim, tupeli viņam ēst nevajadzēs. Viss ir mīksts, viss ir labi. Jēra garšo, var pateikt, ka tas ir jēras. Bet vai tas ir labākais jēras, ko es esmu dzīvē ēdis, es nezinu. Bet varbūt tā mēs to dokumentēsim tad, kad tiešām mēs būsim pēduši. Varbūt man trāpījās tāds gabaliņš. Bet noteikti, ja māk uztaisīt, kad jēras ir mīksts, jau varam iedot 9 balvas, jo jēru uztaisīt, kurš katrs tiešām to nemāk. Bet nākamajā sērijā beļģu mašīnai sākas problēmas. Offroads turpinās un pa ceļam redzēsim izdegušus mežus, apbrauksim lielus akmeņus un riepas malas slīdēs gar stāvu nogāzi. Bet tas netraucēs mūsu komandai virzīties tālāk. Dienas laikā piedzīvosim daudz skaistus skatus un kalnu ezeriņus, bet nakts nometnes vietu atkal izvēlēsimies uz izžuvušas upes akmeņiem. Nākamajā dienā centīsimies tomēr tikt pie kondicioniera un pa ceļam uz vakara piknika vietu, kas ir tuvu Albānijas mēnesi virsmai, pacienāsim ganus ar Latvijas salu. Vai albāņu ganiem garšos Latvijas salus? Skaties jau nākamajā sērijā! Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Gran Canarijā ir viesnīca Monte Feliz, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Gran Canārijas sporta viesnīca Monte Feliz varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Monte Feliz. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Gran Canārijas ēdienu. Monte Feliz, sporta paradīze, kur noteikti gribēsi atgriezties. Ceru tur viesnīcas un kūrorti Gran Canarijā. Tās ir īstas brīvdienas, ko jūs esat jau sen pelnījuši.
Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Grankanārijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlieties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu. Izbaudi saulaino Kalabriju ar Testūru. Viss iekļauts. Zeltainas pludmales, kristāla dzidra jūra un glāznaini kalni tevi jau gaida. Izmēģini vietējo virtuvi, izbaudi ekskursijas un relaksējošu spā. Iekļauts ir viss un bez raizēm. Ar Testūru tava brīvdiena kļūst par neaizmirstamu piedzīvojumu. Rezervē jau tagad un ļauj sapnim kļūt par realitāti. Kalabrija gaida tevi no 26. maijā.